Labrīt visiem šodien, visiem Bezpils sporta skatītājiem, visiem vingrot gribētājiem. Esam tāpat kā iepriekš Berserk boksa. Mājās, jā. Līdēj pie Kaspara esam. Nu, kur nu citur spēku podcasts var būt kā pie Kaspara. Iespējams, viena no labākajām zālēm Rīgā, varbūt pat visā Latvijā. Tā kā mēs šodien vingrosim, un šodien mums pie mums būs ciemos cilvēks, kurš mums rādīs, kā ir jāvingro, kā vingro no rītiem. Crossfitter, un tas būs Reinis Garkalns, kurš droši vien daudziem prātā palicis pēc dalības realitātes šovā, boksa realitātes šovā, boksa akadēmijā. Jā, protams, un es domāju, ka tas ir tāds viens no cilvēkiem, kurš vislabāk var parādīt, kā uztaisīt pareizi rītrosmi. Īstībā gribētu teikt, tas vārds pareizi man vienmēr mulsiņ, jo man nekas nav nepareizi. Galvenais ir uztēties un kaut ko darīt. Pasīsimies, cik pareizi vai kā ir jāvingro no Reiņa redzes loka, kā viņš to dara. Jo es pieļauju, ka viņš to dara daudz ātrāk, nekā mēs esam ieraduši. Džeik, labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt! Čau, čau, esīt! Nu, gatavu pasportot? Nu, nezinu, vai gatavu. Zin kā, man nedaudz ir tāds uztraukums, jo iepriekšējais viesis mums iepriekšējā reizē bija, viņš teica, ka viņš būs ļoti mierīgs. Jā, bet veikās sanāca. Tas rītrosums sanāca aktīvi, un tas cilvēks, nu, viņš dar visu lēni, un mums bija ātri. Un tagad man nedaudz uztraukums. Reinis Garkalns, viens no jaudīgākiem crossfiteriem, iespējams, ka viens no pionieriem. Pionieris, tā varētu? Pionieris, noteikti, noteikti. Esam tāds bariņš, kas mēs 2013. Gadā uzsākām šo kustību Latvijas mērogā attīstīt. Nu, tā mēs to veiksmīgi darām jau, nu, 9. Gads jau iet, ja? Ir tāds laicīšs paskrējis. Ir tāds laicīšs paskrējis. Jā, bet man zikā ētīgs padomā, lai cilvēki droši domā, kur tad tas pionieris ir, kad tas ir no Prievīta. Bet bez Prievīta droši vien ar vingrājumiem musiesim kaut ko interesanti izdarīsim. Ko mēs šodien darīsim? Vai ar ko sāksim? Bet būtības plāns, es gribētu teikt, kā jūs minējat, kā iepriekšējais jūsu treniņu vadītājs arī teikt, ka mēs strādāsim ļoti mierīgi un vienkārši. Es ceru, ka tā būs. Priekš manis tas būs ļoti mierīgi un ļoti rāmi. Priekš jums varbūt bišķiņ asāk tas sanāks. Bet sāksim ar tādām pamat lietiņām, iepriekšināsim rosītavus. Tas, kas būtu no rīta pieceļoties jāizdara, iestiepsimies, un tad beigās uz treniņu noslēdumu kaut ko jau bišķiņ aktīvāk. Bišķiņi aktīvāk, tas nozīmē priekš mani bišķiņi aktīvāk. Priekš jūs skatīsimies. Ok, pirmais uzdevums īstumā ļoti, ļoti elementārs. Mēs paņemsim, saliecam elponīšu un izvērzējam vienkārši tūrītis jau priekšam. Reizītis 5 uz priekšu, reizītis 5 atpakaļ. Tāds pamat vingrinājums, lai iestiep elponu locītājus. Pēc tam to pašo plesiņiem arī reizītis 5 uz priekšu. Pamaņam turēt elponu, kā es aizsaku pilnībā. Kops, pēc tam 5 reizītes pa labāmas rokas reizēm. Poši un 5 reizes pa kreisi. Sāksim ķermeņu augstai, pēc tam virzīsimies uz leju vairāk. Pēc tam peldam 10 reizītes uz priekšu. Kā to 5 reizītes? Viņš gurniņas iespējams, to tieši mēs gurniņām rīdīt. Un 10 reizītes uz aizmēs. Viņš taisa tīri plecās. Ok, super. Pēc tam saliekam pirstītes izapļojam arī 5 reizītes. Klausums kopā. Paspiežam uz leju, elponu, piet uz augstu, klausums paliek kopā. Reizīts 3-4 uz leju, 3-4 uz sevi. Un tu tam atkriekam atkārt darbu. Klausums paliek. Ideāli, rodas kopā uz galvu. Un noliekam, uz vienpus noliekam, tik tālā varam. Pārākam, lai rodas jau līdz kopu, kur uz īdālu cenšamies. Augstā ielu, liekam uz lejā. Mūsu gari ir īdālu. Šo baigi pēc sajūtām varam dažu šeit uztaisīt. Tāds liekas stīvāks, nu, īpaši džeki. Reizīt 20 varam pārstiet šo. Noteikti. Super, ok, gurniņ. 5 reizīt uz vienu sānu, 5 uz otru. Brīvi varam turēt rokas uz gurniem, varam brīvi rociņas. Akvārši uzmiet, vēt. Tiks to nekas piedot. Es teiks. Gatavojies rīt vēlē. Iet ārā no kāpnes ļaujas. Ok, šo celīšiem arī 5 reizīt uz ārā, 5 uz iešu. Tam celīšu kopā, 5 pa labi, 5 pa kreisi. Tā teikt, sāksim tādu locību, kas sadarbojuši vienēt. Vai dinamiski, viņš sācies atrādi šitā. Es īsti vēl sabies. Ar Daini bija nevienu savādāk. Ok, pēc tā pozīcija, protams, arī brīvi. Reizīt 3, 4, 1, pūtīt uz otru. Pirkstīt, izapļojam kāds krakstīt, varbūt var būt. Tas teikt, pārstīt tāpēc. Lodziet tā.
Liekam kādu pie plauktiņa, cenšamies pieskarties, ja varam, pieķeram, ja nevaram nekas, bet ja sanāk pieķeram, sekundi noturam, skatiens pretējā virzienā. Labs, un pēc tam mainam. Otkārt, pieķeram ar plauktiņu, skatiens pretējā virzienā, sekundi turam, labs, mainam. Nāk no labā kāri, pieturam, skatiens otru būs, tā mainam. Reizīts 3, 4, 6, 8 būs, ik noteikti. Ja viss ķermenī veselīgs un foršs, nevajag baigām problēmām šo uztaisīt. Ja nekādi limitācijas nav. Ok, labi, pēc tam piekļiem vēderu. Ļoti līdzīgs. Skorpioni vingrinājumi. Rocis atkal gasāniem. Šoreiz skatāmies ar tuvāko plecu uz savu kāju. Un cenšamies pieskaties ar plauksti pie pēdas, jeb otrādi ar pēdu pie plauksti. Un savu tuvāko plecu skatāmies virs uz savai kāju. Lēns, prātīgs. Sākumā necenšamies pilnībā pieskarties, ja? Kaut kādu pusīti uztaisam. Bet ar katru reizi aizvien tuvāk un tuvāk plauksiņam. Un tā tuvāko plecu skatījums, jā. Šeit muguriņas ar bišķiņu pateikt, jā. Nē, var tāds efekts būt. Ok, super. Ok, atgriešamies uz muguriņas. Šeit vingrinājums celīšu kopā. Rocinas gar sāniem atkal. Cenšamies nolikt celīšu lēnām uz streiso sānu, bet mēs viņus neatveram vaļā. Uz ceļu visu laiku kopā, bet paši skatāmies pa labi. Hops, līdz ceļa aiziet līdz grīdai, lēnām atpakaļ. Uz otru pusi, jā, un skatiens visu laiku uz pretējo pusi, lai mums mugurkaulus pavērt, jās. Lēnām ietiet. Ceļu, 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 Pārējām uz balstā guļas pozīciju. Šeit centīsimies pa diagonāli virzīt gurnas uz aizmuguru, piespiešam papēšus pie grīdas un pa diagonāli hops pieskāries pie pēdas. Kurš šis tieši vingrinājums? Skatīties, zināt, cik reizes jādara, jo vienkārši viss tādā baigā dinamikā, baigā ritmā, hop, viss beidzam. Un vienkārši, lai saprastu, cik reizes, jo ne visi tikai raiti un ātri to darīs mājā. Zikāpēc labāk, es izsignāšu, es teicu, ka ir pēc sajūtām. Ir kāds uzteic 4-5 reizes, viņš jūt, ka viņš ir iestiepies, viņš iet tālāk. Ja viņš jūt, ka viņš joprojām ir stīvs kaut kur vēl, un tā stiepīt, taisam 10 reizes, taisam 15 reizes. Ķermenis jau paliek, es vien tāds brīvāks, stēkīgāks, tad mainam vingrinājumu. Bet nesteidzamies, 4-5 reizes būs tiem, kuri jau tā ikdienā kaut ko jau bišķiņ sērk pūstās, kuri bišķiņ jau neģi varbūt aktīvi ikdienā, ja mūsu vairāk reizes, skaidrs 6-12-15 reizes prasīties, tad nu, tur ļoti individuāli jāskārš visu. Galvenais nesasteigt, sāk mierīgi. Sāk vēl. Jūs jau sportisti esat, bet mēs arī normālā tempā laišam. Jā, tas sālāk tā uz aizmugrīt un papēršu klāt iespēju grīdzi. Un pa dievu nav. Šis ir tāds, ko noteikti reizīts 10 ir visiem jāuztais. Uz kādu pusi pa pietmā noteikti. Uz dievu mēs atnākam atpakaļ, kolks uz izdevu. Mēs aizmēram pretējām pēc. Zināt, ko mēs šodien saskaramies? Katru mums ir tas nav.
Jā, tāpēc es arī uzvilku ķetes, es zinu, kā man ringā slīd ar besītēm. Sanāk tā, ka tu dari kaut kādu citu ringrēm nekā tas ir plānoti. Tu sanāk, tas šūts un to spēj, cinti, kas noķer to kāju. Te ir ērtāk, te ir ērtāk vai no klikām kājām arī dod. Tā kā kāja tā ir. Jā. Nē, kāpēc viņš mana, tu nevar. Tev strīt, nav mazīt. Tāpēc, ka es nevaru izdarīt. Ir kāds, nevar izdarīt. Es pieļauju, bet jādara tik daudz, cik tu vari izdarīt. Un es centos. Jūs visu redzējāt, es centos. Right. Jā, ceļamies augšā, nekad neceļamies atbalstoties pret kāju. Es vienmēr, ko es saku klientiem, ir 95 gadi, mēs varam celties kāju. Bet visādi citādi mēs ceļamies pret atbalstu. Okei, labi. Tīpus tīkstu. Jā, domās, nekad neatmosam šādi. Pilnīgi izlaist. Mēs šādi uzdīkstam. Izpildus. Būs tas potīgs. Vai šādi. Tā kā mums ir standartiņš vienmēr šis, tāpēc mēs ceļamies dažādi. Bet vienkārši man bija skolā, bija skolotāja, kur tie, kas nevarēja, tieši tos viņi sauc par olimpiskajām cerībām. Tāpēc, kad tu pasaki, ka olimpiets, es domāju, tiešām tas slikti sanāca. Jā, bet atklāt mēs arī ievērojam agrāk bērnībā un vispār, jo ne visi tie, kas bija labākie bērnībā, ir kļuvuši pa kaut kādiem zvaigznēm. Zvaigznēm kļuvuši pat ir tie, kas ir bijuši kaut kādu, nezinu, koķītu, ceturtajā maiņā vai trešajā, un tad viņi tā izbiežās. Tie ir vairākums parasti. Ne, es nesaku arī, ka līderi vienmēr netiek, bet ļoti vairākums ir tie, kuri nedaudz tiek nolikti maliņā, un viņiem vairāk ir jāpierāda, tāpēc viņi uz to, ka zinot viņiem palīdz, jā. Tas raksturs audzinās tikai gadiem. Nu, galvenais ir darīt, Un rezultāts katram ir savs. Vienam ir būt pirmajam, vienam ir desmitajam, katram ir savu uzvaru, un galvenais ir darīt. Kā ir pierādīts Jānis, tikai grib būt pirmais, pēdējos visos izaicinājumos. Es to ļoti patīk, es jūtu. Nopiedāk, mēs no stāvus stāvot, liekam plaukniņas klāt pie pirkstiem. Mēs iestiepjāmies sākumā. Varam jau to izdarīt. Aizem līdz saucamajai plank pozīcijai un šeit, kuriem ir jauda un iekšā, taisam smuku pumpēšanās kustību. Nākam augšā palīdz stāvu pozīcijai. Ja neiet pumpēšanās, kas visticamāk ir vislielāk daļai, tad mēs aizem vienkārši līdz plankam. Viens, divi. Un smuku nākam augšā. Mēs taisam katru 10 reizes kāds. Ok? Pūšapiņus arī lejā jau. Ja, piemēram, tu nevar, piemēram, aiziet šādi, vai var izmantot ceļus? Obligāti. Kā cik ir ceļiem? Sākumā, jā. Noliekam ceļiem, aiziem smuki, nostājamies, kops atpakaļ, pieceļamies, esam augšā. Nu tātad ļoti atvieglotā versija, bet kādam varbūt tieši tā pustāks viņam der? Jā. Tā var būt. Bet, nu... Sākumā celīšu. Sākumā celīšu, jā. Vietlāk to uztaisam, ja jūta kom vai gīsīt vai piecīt. Es kaut kad es to darīšu, tā kā es pamēģināšu bez celīšiem. Var sākt ar celīšiem. Let's go with stāvs. Kop. Nezirdēt, ar kuru piecīt, ar kuru piecīt. Tad nezirdēt. Neskaidrot, ceļ. Dūs piecīvās piecīt. Jā. Piecīvās. Bet, ja, piemēram, krūš galvu tikai pieskārt, tas skaidrās? No rīta, jā! Nu, vai ceru vidē? Labreiz! Te arī svarīgi, baigi... Tā vakmeņš? Man ir pusot. Nē, man jau patīk, tas ir kaut kas varētu. Ja mēs to neizdarīsim. Jā, tad te izdarīt arī skatībāji. Jā, jau treneris liknums, nekā. Nu, mēs esam tie, kas ir vienkārši vizuāli, tie televizoru skatītāji, tikai mēs esam šeit. Jo mēs varam dzīvē izbaudīt, jo tur, šeit mēs, kas mums ir pusi, mēs šeit nevaram nošmaukties. Dzirdat, kā Elso? Nevar nošmaukties. Jā, jo, ja nošmauksim, mēs rādīs ar pirstu, tā pirstu mums nepatīkam. Ne? Bet tāpēc cenšamies, kā jau reiz teicu, daram galvenais, cik varam.
Un galvenais ir izdarīt savā tempā, ja tu vari ātrāk, ātrāk, var ātrāk. Tu Rīgi arī nevajag ātrāk. Mēs jau gribam tikai pamosties. Ok, atcerēsimies kaut ko līdzīgu pietpēdiem. Šeit arī baigi svarīgi būs netaisīt super dzīves, daudziem sāk ceļi. Skatās, kas tev arī ordonsīķiem ir uzvilt. Šeit baigi svarīgi taupot ceļus. Ko mēs darīsim pietupienu brīdī, nedaudz izgriezīsim pirkuvienus uz āru, un tagad taisīsim pašu pietupienu, arī ceļus virzīsim uz āru. Okay? Un tā, lai viss pēdējums ir pie grīzes. Tas ir tie galvenie noteikumi. Ko daram, netaisam super ceļus. Rītis no rīta tagad piecēļas, uztaisam tikai tādu pusi no pietupienu, reizītas trīs, jūtam viss ok, lēnām varam virzīties dziļāk. Okay? Nu, pamainam reizītas asmenis uztaisīt sākumā nebija dziļāk. Pēc tam kā ceturto reizi sākumā pamainam pateikt, jo viss dziļāk. Rokas droši vien celt uz augšu, piecēm brīdī uzējam augšā rokas lejā. Platāk nedaudz no plēcu platumā, ja? Kā aizturēt. Varam turēt tādā plēcu platumā, varam nedaudz, nedaudz platāk. Viss vairāk ir izskārts. Tas ir diks. Nu, protams. Kas gan? Ok, 5-5-5. Nu šo saliksim kopā vēl vien tādu nedalielu izaicinājumu tieši ceļiem. Taisīsim izkupienus, bet taisīsim viņus uz aizmugu. Mums istabā varbūt arī nav tā, ka ir baigi daudz vietas, nekur nevaram staigāt. Daudz dīvāns kaut kur priekšā. Kaut kāds neliels laukumis mums ir, to arī maksimāli izmantosim. Šeit būs tāda solīta, kas aiziet uz aizmugu, un mēs smuki noejam hops uz leju. Kaut kas atnākam poši atpakaļ. Šeit galvenais būs arī, ja mēs iesim ar labo pēdu, lai mums tā labā pēda iet pa tādu iedomātu līniju, smuki uz aizmuguri. Lai nav tā, ka es uzlieku solīti, viņi man aiziet uz to pašu līniju, kur stāv kreisā kāja. Tad mēs noiet, mēs mainīsim kājas. Caut savā alternatīvā skēma, kreisā labā pēdā. Principā, ja mājās ir grīze tāda, ka, piemēram, tāds parketiņš vai laminātiņš, tu var uzlikt kaut kādu līmlentiņu uz to brīdiņu, lai tu saprastu sākumā to kustību iemācīt. Varētu tā darīt? Varbūt uzlikt tā, ka viņš var uzlikt krekliņu vai dvielīti pa vīdu kā līniju. Un tad saprast, ka katrs, katrs solīts ir savā pusē, teiksim, dvielīti. Jau pieskarās dvielīti, kaut kas nav rīcīgs, es zinu, ka katrai savā pusē būs ļoti ok. Būs daudz draudzīgāks celīšanas. Daudz forši, bet mēģinām. Es rādīšu no sānkā iztīsies tādā smuks solīts. Kops kā liftiņš noejam lejā taisni. Priekšē pēdi pilnu uz grīdu. Ideāli, ka kops nākam augšā. Un šeit samainam. Otra lejā, kops augšā. Iztaisni noejamies. Tiem, kuriem mājās patīk lakās, droši vien vajag celīt nevajag sīst, ka grīdu atstājami nedaudz besā. Ok, nu ko, cik reiz? Tad pats 10, 8, 8, 10. Vai tev ir kā iepriekš tāds 15, 20, 10. Un tad sākumbinēt, ka šī uzdīgs, kur mēs aizējām, ko visu trīs kopā. Tas bija upēšanās, 5 un visu vienu. Tad pamēģināsim to visu. Izdarīt. Arī ir kādās. Kamēr tieks jau ir. Arī ir tonusā. Arī ir tonusā. Tas, ko tu rādi, tas aizrauj. Ok, mēs taisām visus trīs kopā. Pirmais tātad mēs aizgājām līdz plankam. Pumpējāmies. Uznācām augšā. Šeit kop 5-1. 1, kop 2 ar otru kāju. Tas ir viens tāds tā kā mazais raundiņš, viens tāds mazais aplīts. Un baigi forši šo būtu pēc spējām katram sev uztaisīt, teiksim, sākot ar trīs reizēm notestēt. Un kur jūtās tāds bišķiņ jau nopietnāk, viņrotāji aiziet līdz 10 tādiem aplīšiem mazajiem. Sāpēc, jā. Tātad uztaisam pušam. Mēs iziesim trīs reizītes, parādīsim skatītēm, kāds izstāsts dzīvē. Bet kuriem ir... Nopietnī. Neuzticēšu 10 reizes. Ok, nu mēģinam. Aiziem tātad līdz plēnkam, pumpējamies augšā, uznākam, piedupiens, zārjā, vienu kā izkupiens, kops otru, viens rauns ir, visi ejam pēc otram pakaļ. Atkal lejā, smuki augšā, piedupiens, kops vienu kāju, kops otru, un trešo raundu lejam.
Tā kombinācija bija foršāka nekā katrs. Jā, kombinācija tev ir ritmiskāk, tev ir vairāk jādomā. Tu jādomā, kā nodar līdzsvaru, jo piecerties pēc ritmiena. Tev uzreiz jātomi kāju, kur aiziet. Tu tā tu jau stāvi, tu esi nobalansējies, noliec savas kājas ar tevi. Ja tu gribi uzreiz izrīt, tad tev kāju kaut kur var aiziet, vai kaut kas tev jādomā. Nē, šī bija vairāk. Tur, lai to kombināciju taisīt, katru detaļu jāiemācās. Jā. Uz citiem mēs nevaram taisīt. Nu, lūk, kājas esam pamocījuši, rokas esam bišķiņ pagatavojuši, rūdzi padarbojušies, kaut ko bišķiņ mugurņē, kaut ko bišķiņ presītē. Viski ir pošas presīts. Morālē jāc negribu. Tīpaši vasara tuvojās, es gan vēl neesmu atmetis cerības. Es sapratu, ka prese man ir palikusi tikai bildēs, tā kā es ar to esmu samierinājies. Bet, protams, presi kaut kur jau apakšā, tur kaut kur guļ. Viņš vienkārši ir ieziemojis uz ilgāku laiku presi. Bet tu ir jākustiņ, jo īstenībā, jo presi jau nav tikai vizuālais izskats. Tas ir tur iekšējos orgāns un tā ir ļoti svarīga tāda lieta, kas... Bez kursnēm. Kaspar, tu dabūsi pa cekuru vienreiz. Nu, ko aiziet? Tātad vilamies uz celīšiem, ejam lejām. Mums atkal leasingo plank, mums ierastās pozīcijas, mēs pastiprināsim arī rokas. Nu, lūk, kas šeit būs? Mēs pa divām sekundītēm turēsim celīt pievilkt klāt pie aukoņa. Bez nekādas kustības plecos mēs pievilksim pilnībā klāt. Viens, divi, kops iztaisnojam, otru kāju. Viens, divi. Tas būs. Nebūtu jautājumu, nodošu savus reķis. Nagi nav nogriezt. Nē, vai nogriezt. Nu, vai pamēģināt, ko šeit nedaram, neceļam gurdus augšā, jā, vēl trakāk negākam un slējā. Jā, tas mums savākā ķepnī, pievākam klāt, mēģinam ritmi pieskarties jelkoņi. Viens, divi, kops atpakaļ. Otru kā viens, divi, kops atpakaļ. Nu, šāds būs ideālāks reizīts vietas, kad kāds kā uztaisīt. Sākumā, protams, būs grūtāk. Sākumā visiem nesanāks, un dreiz pieskarties jelkoņiem, bet nu sākam. Pusītēji, nākamajā rītā ir tālāk kā pavēl. Ko darīt cilvēkiem, kuriem ir īsti skaņi? Jāuzvēj garās. Nevar līdz pieskārties. Jāuzvēj garās, jā. Šoreiz labāk bija, nesidēju. Jā, tas domāju. Nesidēju. Ok. Bet cik reiši tad bija? Katru zaskatu jūs piedalīt klāt pie auku, un jums ļoti labi sanāks, ka jums to varējāt izdarīt. Lielākā daļa cilvēki tas nesanāks uz citiem, tur būs kaut kāda atstarpība līdz tam aukonītim. 20 rāpēc nevarēja. Tā 40 reiz vārāk. Viņam vispār redz, kad atpakaļ grūtāk gāja. Tas mums ir kāds īpašais salādīgais kumoriņš. Bet kā tā vecumā, ja ko var izdarīt, galvenais kāds, vai ne? Ok, nākamais kaut kas nedaudz vairāk no klasikas, nogulsimies uz muguriņu. Šeit pēdiņas noliksim sev uz pilnu atkal, kā viss treniņu un spēks ir uz pilnu grīdiņu. Šeit nepievākam baigi tuvu sevi, papēdīšu bišķiņ tālāk par celīšiem. Ja mēs tad iedomātu līniju šeit novēlkam, tad papēšu, lai mums ir vairāk uz priekšu. Un šeit būs uzdevums pieskarties saviem papēšiem ar pirkstiem. Tev tāda sānu kustība ļoti viegla, salīdzinoši, bet ja taisa daudz reizes, tad pagrūti. Parādīšu, kāda ir tipiskākā kļūda, mēs ļoti cenšamies skatīties šeit uz priekšu un baigi sprincināt tā, kur daudziem ikdienā jau tā no visiem office darbiem uz katlu joslievi nospriegojusies. Tāpēc skatiem smuki uz griestiem augšā. Katlus neitrāli, vairāk brīvs, lai naukšu taisa te variants. Ok? Skatāmies augšā un pa sāniņu. Hops tikai, ja vēdēm muskultūdu, mēs pieskaramies pie papēķiem. Lēni, prātīgi, bez steigas. Pamaiņām un sāks ar to, ka mēs pie katrā sānā pa 10 reizēm pieskaramies. Bet arī tas izdāvus, ja mēs izteicam ķermeni izdāvus, smiedzamies kādu papēdību, tai brīdī ir māca izdāvus. Ja baigi svarīgi būtu visu laiku, ja elpa ar līdzi, visiem izmājumiem. Pats svarīgi atveikt. Ja labi, tas nedaudz apraucis, ja labi, mums nepiekarās līdzēvus. Cik reizi? Pa 10 kāds pūtīšu. Nu, kopā 20 stanās. Tāds nekas super traks, bet nu šovar mājās jau kurš izpildīšu. Nu, ja taisni, bet kāda tāda aplīta ar daudz presītēm, tad
kā mēs to darām, tad, tad šis ir ļoti labs, bet šī brīdī jau tev ir tik grūti to uztaisīt. Jā, gatavojies. Ko es piefiksēju atkal par segu. Segums mums šeit ir slidens un ir diezgan viegli. Tad, kad tu to mājās dari, piemēram, paklāji vai kaut kāds... Kā, būs grūtāk. Nav, tas, nav, nav tā slidumība tāda un šeit es patiešām jūtos diezgan ē. Man liekas, ka tas man arī palīdzēja, bet... Tu te teici, pie tādā... Sapratām, katram vajag mājās ringu ar šādu segumu. Tad būs ļoti labi. Vai ir otrs variants. Ja tev ir segums ļoti slidens un tev liekas viegli, tad tev jādara vienkārši vairāk. Jā, jā. Jā, ja, ja tev ir ja grīdi vispār neslīdiet kaut ko smūšu papītu, to dar. Tad visticamāk var mazāk un kaut ko, kā saka, pakalpunēt. Nu ko, dar tālāk? Jā, noslēdzu tad jā, mugriņu. Būs viskustējušies, bet mugriņu taisīsim otrādi, ja precīzi mēs taisījām guļošu muguru. Jā, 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 šeit būs otrādi. Ok, gulēsim uz vēdera, kas šeit mums būs, mēs pacelsim kājas, tā mums cegla bļodiņas nepieskarās. Un pirdzgales nevis stiepsim prom, bet vilksim sev klāt. Ot šādā stilā. Un ar rokām būs ļoti foršs variants, būs pašiem sev jāaplaudē. Kustība sāksies šeit no muguras, mēs skatienu saglabāsim uz leju. Plauksiņu šeit uz jostas daļu virsu. Un mēs smuku taisnās rokās virzam priekšā. Aplaudējam sev pa šī rīta treniņu. Un virsamies atpakaļ. Man ir jautājums, kas ar tūriem mākstu celsies? Kas ar ceļiem noteikti? Ceļi pieskrāsties? Nepieskrās. Ideālā gadījumā sākumā varbūt no sākuma būs grūti, vajadzēs tā, lai pieskrās. Bet ja var, tad cenšamies, lai ceļi nepieskrās. Un kājām pirstus, nevis nostiekam, mēs kāpam to klāt. Jā. Es sapratu. Skatiet uz leju, nu sāksim ar 15 reizēm. Ok. Ok? Ok. Let's go. Nu viens, divas, trīs, skok. Visu laikā skatienu uz leju. Uz muguras arī mainām vienreiz ir labā plauksta augšā. Vienreiz ir kreisā. Ja visu laiku smuku pamainās. Un priekšā elpoņu sasupot. Es centos plauksta sasupot arī uz muguras. No jums šeit. Jums tavu elpoņu taisa. Priekšā vēl taisnās elpoņu. Te? Ot, jā. Ot, jā, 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 jā. Tu vēl neesi sasniedzis par 40 gadnieku. Jā! Tas vēl tik bija. Tad jau rokas ar cik labi nekustas nelaucās. Ko tu man teici? Plaksti! Man jālaiž tagad ir tevis augstāk. Jā, muguras vēl neiet kopā. Man tik tā. Es jūtu, ka man bija labi. Bija, domāju arī. Šis bija labs, bet es vēl projām padomāju par tām rokām. Es jūs nevaru iztaisnāt. Man, es tiešām cenšos un nesanāk. Tev baigai bici. Tā bija alkoņas biceps. Alkoņu biceps arī tāda ir. Tāda var būt. Mugriņai noteikti otru uztaisiesim. Šis nav šis tikai viens. Darīsim tā, kā ar kājām tie paši nosacījumi. Lai būtu vieglāk atcerēties kājiņas uz augšu tikai šeit. Plauksiņas pamainīsim. Mums viena plauksiņa būs uz pakausīšu, otra būs uz muguriņu. Un mainīsim šeit mums vietā. Tikai vienu brīdi, kad mēs mainam, mums rokas šeit sānos ir taisnas. Un atkal smuku saliecam. Un tā visu laiku mainam labā augšā, klopts kreisā aiziet augšā. Tik reizi? Tā vajadzētu arī kāds pa 10 reizes pakausīšu, 10 reizes muguriņu. Jā, tur vairāk skatīt uz leju, lai baigi atkal kātumies liekas nespriecinām. Un ja plecos viss ir kārtībā, tad šiem viņām tur ļoti viegli jāiet. Ja plec nedaudz stīvāk, Ceru, ka Jānim padrušo. Nu, man ir plecis tik daudz operāti, ka es nevaru iedomāties. Bet es vēl kustos. Galvenais ir kustēties. Jā, visu laiku. Mums jau mēs nevaram apstāties. Lēnām, bet jākustās tieši tā. Jo, ja tu kusties, tas nozīmē to, ka tevi viss ir kārtībā. Un, ja tu sāc kustēties, kaut bišķiņas iekustējies, tas nozīmē to, ka tu varēsi iekustēties arī vēl vairāk. Viss ir jāsāk. Tas tā kā vilciens. Kunčak īpustās, apstādās nevars nevar. Kā dīzelīts no rīta. Iekurbulē, augstu pēc tam aiziet. Dīzels ir dārši šobrīd. Ar kas uzliks? Jā. Kāda apakaļ es atnedrīt. Ok, nu ko pats noslēgam? Tā treņa noslēdzam bišķi intensīvāku sadaļu. Pēc tam nedaudz iztiepjamies, tad šodien arī viss. Mēs esam ķermeni. Mēs esam ķermeni sagatavojuši klasiskam uzdevumam, ko mēs sportā saucam par verpiem. Visos sportveidos gandrīz tiek pielietots. Mēs arī šodien viņu taisīsim, tikai nedaudz varbūt tādā
interesantākā versijā mēs netaisīsim nekādus palieciens. Skēma būs tāda, mēs taisam 4 burpees, pēc 4 burpees mēs skaitām līdz 8 pie sevis, nomierinam elpu, atkal 4 burpees, skaitām līdz 8, nomierinam elpu. Ja jums sanāks nomierināt, man sanāks 8 sekundītēs. Es esmu savādāk domājuši cilvēks. Tu saki, burpees izmanto gan visos sportēs. Es tagad domāju, kā svarcēlēt burpees. Es zēju, ja viss iztāvis, Viktors ir batiks, tais burpees. Tas varētu būt ļoti interesanti. Varbūt tieši tagad jau taisā. Nē, tagad viņi pēc raidījuma to noteikti sāks darīt, ne šeit? Tas varētu būt ļoti interesanti. Mēs īstenībā jāsaliek kopā tās vingrējumi, ko mēs šodien jau taisījām. Mēs gājām uz plaukstījām, nevis tik lēni, bet šeit priekšā noliekam pilnu plaukstu. Metam kājas uz aizmuguri, noguļamies, veņam krūts uz augšu un galvenais pielicam uz pilnu pēdu. Mums bija 5 pilnu pēdu bija. Tagad tas pats mums jāatkārt. Augšā nekur nelecam, mēs smuki iztaisamies, visu kustību beidzās. Okay? Tātad pilna plauksta, izmetam kājas, īsi augšā, iztaisam. So simple. Sākumā laikāk būs grūti, visticamāk, es cilvēkam no rīta, tāpēc mēs varam arī kāpt. Noliekam plaukstas, nokāpjam, noguļamies, vien kāju, otru kāju iztaisnojamies. Visticamāk, es vingrējums būs šādā izdodījumā. Kājas jādabūt ir apakaļ tajā pašā vietā, tajā sākotnes pozīcijā. Tad, ja tu esi šeit sāk, novacot, atlacot, apakaļ tev jābūt ir apmēram tur pat. Nu, tur. Nu, tajā reģionā. Vajadzētu palikt vienā istabā, vienā telpā. Šī ir treniņa beigas, tad principā aizlaks līdz virtuvē, tad būtu pareizi. Vienlaikas kāpēc. Nē, vispirms jāizlaks, tad droši vien sauri dušai, un tad jālaic tālāk līdz virtuvē. Nu, mēģinām 4 sēdīt. Ok, plaukam. Lejā lecam. Augšā pilnu pēdu iztaisnojamies. 1. Augšā 2, lejā, augšā 3, lejā, augšā 4, tātad uz 8. Aizgājām no priekšu, jāsīt, Mēs 8 uztaisīsim vēl vienu reizi, mēs uz mums uztaisīs 4 saplīšu, bet dosim cilvēkiem iespēju iet uz 10. Un tad arī dosim dabūt. Mega labi, mega labi. Tas ir ārni netiet pēc tam. Citiem sakstam ātri, hopš, šīdā veidā, lai ātri varētu strādāt. Tas ir lai, kad iet kājās iekšā, tur ātri aizraut kājas prom, jā. Pēc pīkā, tev citie bērbi arī ļoti daudz variantu. Mums ir savs, mums atkal bišķiņ savs variants, citā sportā atkal bišķiņ savādāji. Bet smuki viņi var pielāst. Bet tie, kas tā kā es? Sēdējās izpūkājās, man ir tā, hop, gulē! Es domāju, ka vairāk mums izvēlēsies Jāņu variantu. Es to pielikt gūtiņā, hop, sāk! Pēc tā. Viņš ir tuvāks ar pūtiņu. Jā, uzēj pūtiņš, hop, lāks. No. Nu, ko, kas tev? Jā, es tev. Jā, es tev. Jūs tīpjamies? Kaut nedaudz, bet kāds neņu noslēgumā ir višķiņ. Jā. Sāksim līdzīgi, ko mēs... Bet cik svarīgi ir sēdīšu? Tu vēl pastāsti. Jo mēs iesteikām ar sākumā, un tagad mēs staidāmies spēt. Izlaist, nu nebūtu forši izlaist. Nebūtu forši izlaist, kaut kāds pāris minūtes tam veltīt. Startā jāsaprot, kad iesildoties, mēs taisam dinamisku iesildīšanos. Un noslēguma treņu vairāk tādu statisko, kur mēs to pozīciju ieņemam un arī turam. 20 sekundes, pusminūtes, 40 sekundes. Kā cenā? Ja muskuļi ir iesiluši, ja grib vairāk, tad tur iekšot pagatiņus visu pārējo, tad to, protams, uz beigām ir piedalās arī. Nu ko? Nāks vidū Darīsim līdzīgi, kā bija iesaldoties, mēs atkal atāpamies pie tiem pašiem vingrinājumiem. Rokas uz galvu un atkal. Nu, sākumā mēs mainījām puses no vienas puses uz otru, tagad mēs vienkārši ieņemam vienu puses.
Es ķeros aiz pirkstiem, jo tie man ir vistuvāk. Nav jāterā šeit vai kaut kas tur jādara. Man ir jāņem respekts par to, ka viņi ir džicā un kad īsti tik nelokans. Ne, teiksim saku, kā tik ļoti lokans. Es tev arī saku, katram ir savs lokalības slieksnes un tas, ka tik es esmu lokans, manā uzskatā es esmu lokans. Es varbūt ne pats lokanākais, bet es esmu lokans. Tā kā skaties uz sevi. Nu ko, tālāk? Iesim atkal lejas celīšu taisni, sāksim šeit ļoti lēnām pievākt uz otru plāciju krūšu kalnu. Šeit tāda apaļ muguriņa, lēnām ejam uz lejas. Nu, ideālā gadījumā jau varam aiziet uz kāju pirkumu. Šeit turēties. Bet, ja nesanāksim, ietiemies tikot. Jā, un to pozīciju arī tur. Ietiemies palās. Ceram, ka mēģināt arī. Jā, palās? Jā. Ok. Kā es plati? Tu tiešām esi līdzīgi. Tas bīstam taisīšu, ka bīstam. Man arī iesaisties spagatiņā. Es neteicu, kā man dāma filmā taisa spagat. Apkrenes veids tā plati. Ok, jautājums, ka līdz priekšā. Gūriņu uz aizmuguru un elkonīšu iedzīvās. Boši. Nu, ideālā gadījumā, ja mēs varam censties dabūt šos elkonīšus līdz grīdai, ja ne, atstājam gaisā. Ļoti, ļoti slidens rīks. Ļoti jūtas. Ok, lēnām savākam pēc kopā. Ļoti labi. Pēc tam iztaisīsim vēl izklupieni tāds, ko arī katrs var mājās izdarīt. Rādīšu no stāniņa vairāk kreisā kā priekšā labāk izkurēt. Bet šeit atstājumi celīgi gaisi. Jā, vairs nepiekstās. Labā, ceram līdzi. Labā pēc plauti. Es labāk paprāpāju, bet tu vienkārši nespējuši pirkīt līdz zemē. Es domāju. Tu tad nāc par labāk plāvot, es vienu un savu skūri, un jau prājām paliek uz leju, un pavaļam uz skatiem. Un noslēdzošais, ka šim mazs miļāk, es tieši mazs miļināks. Trīs reizes pēc skatiem. No savas pozīcijas. Jā, ka viņš jau kaut ko tāds pasaka, ka tur aizbūt, viņš ir apatrās no šitā lādas. Uz ijauta, kad es viņam būs saužā, šeit ir pirdzūt, šeit ir ijauta, un kāds viņam savu tajā. Izaisēm divreiz rokas, atkal ijauta augšā. Tas man patika. Es esmu labs. Uz ijauta lejā, un trešo teicu. Man mamma arī teica. Tev vairāk jau? Gardi, zau. Perfekt. Un šis ir vislabākais vinginājums no visiem. Super! Visi, paldies skatītājiem! Strādājam līdzi! Višķi iesilāk! Turpinam sportot, jo tas ir ļoti svarīgi mūsu veselībai. Vienmēr bišķiņi kaut ko padarīt katru dienu, vienalga vai no rīta vai vēl kaut ko. Mēs vienmēr atrast laiku varam 40 minūtes, lai ziedotu sevi pastaipīt, nedaudz pakustēties. Jā, ko lai es saku? Aiziet nomazgājieties, nomazgājiet sviedrus. Ja bija iespēja pierakstīt to, ko Reinis teica, ļoti labi nodarīgi, kādam laikam tas būtu ļoti labi šīs rosmes. Ja jums patika šāda te veida kustība, man likās, ka ļoti labi gan staipīšanās, gan vispārējais.
nomazgājamies, pēdam, droši vien tagad nevajadzētu pārāk aizrauties ar ēšanu, jo bija diezgan intensīvs šis rīta rosmas treniņš, un tad jau varam sākt dienu, turpiniet skatīties bez sporta.